Sveicināti, te Kārlis. Tagad, kad mēs jau esam spēruši pirmos soļus modelēšanā, varam parunāt par materiāliem un tekstūrām. Sāksim darbu ar pilnīgi tukšu failu, kurā mēs izveidojam vienu kubu un divas lodes, bet nu tas materiālu izvietojums var būt dažāds. Pabīdojas viņas nedaudz uz maliņu, lai man netraucētu materiālu logam, un nospiežam M burtu uz klaviatūras. Mums atveras lūk šāds te materiālu loks. Ja mēs aizmirstam par M burtiņu, tad mēs varam nospiest lūk šo te simboliņu Material Editor un atvērt to pašu logu. Pirmkārt, es nodzēsīšu visu to, kas man šeit ir. Tas nav vajadzīgs. Un, lai būtu pavisam skaidrs, aizteisām visas šīs te izklājenes. Un tagad pats primitīvākais, kādā veidā mēs varam nokrāsot kādu no mūsu objektiem vai piedot viņam kaut kādas īpašības. Ejam sadaļā Materials, Scanline un izvelkam no šeienes uz šo te logu standart materiālu. Ja mēs pievilksim viņu tuvāk, tad mēs redzēsim, ka tas ir lūk šāda te jocīga tabuliņa, kurā ir daudz visādu uzrakstu. Labajā pusē jūs redzat šī te materiāla parametrus. Ja jūs neredzat šos te parametrus, dubult klikšķis uz pašu materiālu un jums atvērsies šī te tabuliņa. Nu un pats primitīvākais, ko mēs varam izdarīt, mēs varam sadaļā Diffuse, ja mēs nospiežam uz šo te taisnstūri, pievienot kaut kādu krāsu. Nu, piemēram, es tagad izvēlos zilu krāsu, izvēlos viņas toni un spiežu OK. Un šim materiālam ir pievienota nokrāsa. Kādā veidā mēs varam pārnest nokrāsu no šī materiāla uz, piemēram, šo te lodi vai šo te kubu? Izdalām kubu un mums ir izdalīts materiāls šeit, un ja mēs nospiedīsim lūk šo te taustiņu Assign Material to Selection, mēs būsim piedēvējuši šī te materiāla īpašības šim te kubiņam. Pamēģināsim tagad izdarīt to pašu vēlreiz. Velkam iekšā standart materiālu, spiežam Diffuse, izvēlamies citu krāsu, piemēram sarkano šoreiz, OK. Un piedēvējam šīs te īpašības, tikai ja es nospiedīšu tagad Assign Material to Selection, man kubs paliks sarkans, tāpēc ka viņš ir izdalīts. Tātad mums ir jāizdala lode un Assign Material to Selection. Un tagad mums ir sarkana lode. Izdalām pēdējo lodi, paņemam vēl vienu materiālu. Jā, mēs šito te logu varam samazināt principā līdz bezgalībai, tātad palielināt un samazināt, mums tur ir liels laukums. Izvēlamies atkal Diffuse, piemēram zaļo krāsu un OK. Un Assign Material piedēvējam šo te krāsu. Kas mums vēl ir jāzina no šiem te parametriem? Ja jūs paskatīsieties nedaudz zemāk, tad jūs redzat Specular Highlights. Ko tas nozīmē? Mums tagad ir izdalīta lūk šīta lode. Ja mēs mainīsim šos te parametrus, jūs redzat, ka mums šīs te lodes tāds nosacītais apgaismojums paliek spēcīgāks. Un ja mēs mainīsim glosines, tad mainīsies šīs te gaismas izkaisījuma pakāpe. Tātad vai viņa mums sit precīzi vienā punktiņā, vai viņa tiek izkaisīta pa visu mūsu objektu. Tātad mēs varam mainīt gaismas intensitāti un izkaisījuma koeficientu. Un šajā gadījumā jūs redzat, ka šo zaļo lodi apspīd gaisma, un mēs redzam bliku no viņas. Šajā gadījumā mēs redzam tikai izgaismojumu, bet neko vairāk. Un ja mēs gribam mainīt to šeit, tad mēs ejam uz šo materiālu un viņam mainām specular level vai glossiness. Protams, uz lodēm tas ir daudz izteiksmīgāk redzams, jo kubam ir plaknes un uz plakni visa gaisma iedarbojas apmēram līdzīgi uz šo plakni, tad citādāk būs šajā plaknē un citādāk šajā. Runājot par lūk šo te logu, jūs redzat, ka ja es attālinos, tad lūk viņš man paliek šitik te mazs un principā jūs saprotat, ka es te varu salikt daudz visādu materiālu un principā braucot uz sānu es varu pievienot vēl. Bet, nu, protams, ka nevajag pārāk pārsātināt šo te logu ar tabuliņām, mēs vienmēr varam pievienot vēl tabuliņas. Piemēram, šajā gadījumā man ir pievienota tabuliņa interiers. Labais taustiņš uz esošo logu un Create New View.
Tātad, ja mēs, piemēram, šajā pirmajā logā strādājam ar kaut kādu telpu grupu, tas var palikt šī telpu grupa, un ja te mums tālāk, piemēram, ir ieplānotas citas telpas, tad mēs varam to atdalīt. Un tagad pievērsiet uzmanību lūkam. Mums ir trīs materiāli un trīs krāsas materiālu sadaļā. Tātad, ja mēs speciāli vai nejauši nodzēšam, piemēram, lūk šo te materiālu, mums viņš pazūd no šīs te sadaļas, kuba krāsa mums nav mainījusies. Tātad, šis te materiāls viņš pazūd no šejienes, bet nav pazaudēts principā. Tātad, ja mēs gribam atgūt šo te materiālu atpakaļ, mēs ņemam šo te pipeti un klikšķinām uz mūsu kubu. Un mums lūk parādās šitais te materiāls, lūk te. Tātad, mēs redzam to pašu zilo lodi, viņa ir precīzi tāda kā tā, kuru mēs nodzēsām. Tāpat, ja mēs nodzēsīsim šo te kubu no mūsu projekta loga, tas nenozīmē, ka pazudīs šis materiāls. Materiāls paliks, vienkārši viņš vairs netiek attiecināts ne uz ko. Ctrl Z. Ja gadījumā mēs esam kaut ko importējuši vai nejauši nodzēsuši visus šos te materiālus, mēs vienmēr varam iet Material sadaļā un Get All Seen Materials. Un tādā veidā mēs atgūstam visus mūsu projektā pielietotos materiālus. Tas ir ļoti ērti. Tātad materiāls mums nepazudīs divos gadījumos, ja tas ir pielietots lūk te, vai ja tas ir lūk te. Protams, ja mēs nodzēsīsim gan no šejienes, gan no šejienes, tad mēs viņu pazaudēsim. Kam mēs vēl varam pievērst uzmanību? Apskatīsim tagad šīs te lodes, izdalām vienu, un ja mēs tagad runājam par lūk šo te sarkano lodi, dubult klikšķis uz šo te materiālu, lai pārietu uz šīm te īpašībām, tad pievērsiet uzmanību lūk šim te keksītim wire. Tas ir tīkls. Citiem vārdiem sakot, ja mēs tagad nospiedīsim F9, F9 tas ir render, tad mēs redzam, ka mums tika veidota vizualizācija, kurā šī lode parādās nevis kā pilns objekts, bet kā sastāvošs no tīkla. Tātad, ja mēs ieslēdzam wire, mums ir tīkls. Ja mēs nospiežam two-sided, tad mums parādās tīkls, kurš ir redzams arī cauri. Redzat? Lūk tā. Ja mēs, piemēram, šim te objektam vienkārši nospiedīsim wire bez two-sided, tad jūs redzat, ka šī lode mums ir sastāvoša no priekšplāna un fona daļas, savukārt šī lode tikai no priekšas. Tāpēc ņemam vērā, ko mēs gribam, lai mums izskaitļotu mūsu procesors. Ja mēs nospiedīsim faceted un noņemsim wire, tad 3D veidos renderu nevis kā gludai lodei, bet kā lodei, kura sastāv no daudziem maziem poligoniem. Tātad viņa būs tā kā disko bumba. Nu, un ir vēl viena lietiņa, kuru es gribētu jums parādīt. Šo te kubu pagaidām aizvāksim prom. Un ja mēs izdalām abus šos te materiālus un ieslēdzam viņiem wire, tātad tīkls, un pavēršam pret sevi tā, lai būtu jūtama perspektīva. Tātad sarkanā lodīte mums būs tuvāk un zaļā tālāk. Nospiežam F9 un mēs redzam, ka vizuāli mums rodas iespējas, ka šīs te līnijas ir plānākas nekā otrajai lodei. Tas ir tāpēc, ka viņu biezums ir precīzi tāds pats, bet tā kā šī lode atrodas tālāk un visi attālumi ir mazāki, bet līnija ir tikpat bieza kā šajā gadījumā, tad izskatās, ka līnijas platums ir lielāks. Kādā veidā mēs varam panākt, lai perspektīvē līnijas platums arī samazinātos. Ejam uz Extended Parameters un mainām šeit pikseļus, jo tagad līnijas platums ir vienāds ar vienu pikseli, uz units jeb mērvienībām. Un varam uztaisīt mērvienību, teiksim, 3 mm. Un ja mēs nospiedīsim F9, tad mēs redzam, ka šai lodei līnijas platums mainās. Šai ne, tāpēc, ka tas ir cits slānis un viņam ir vēl tie paši iepriekšējie parametri. Bet ko mēs varam izdarīt? Mēs varam nodzēst šo lodi, savukārt šo lodi nokopēt perspektīvā, lai viņa būtu tālāk no mums. Spiežam OK un F9. Un tagad mēs redzam, ka abu šo te ložu līnijas biezums ir vienāds. Pamēģināsim izteiktāku perspektīvu uztaisīt. Vienkārši skatā no augšas
pagriezīsim viņu lūk šitā te. Un ieslēgsim perspektīvu. Tātad perspektīva lūk šeit. Tātad nevis ortogonālo projekciju, bet perspektīvi. Un tagad mums tiešām rodas iespējas, ka pirmā loda ir lielāka. Taisām render un mēs redzam, ka vizuāli šo te līniju platums ir vienāds gan pirmajai, gan otrajai lodei. Varam pievilkt viņas tuvāk. Jā, un te mēs redzam, ka līniju biezums kaut viņš ir vienāds 3 mm, bet šeit viņš izskatās mazāks nekā šajā gadījumā. Tātad mēs varam nomainīt pret 6 mm un šī te starpība būs pavisam izteikta. Jā. Tātad plata līnija un tikpat plata līnija, bet vizuāli plānāka. Ļoti labi, paspēlējāmies ar šo. Tagad atkal salikšu šos te objektiņus vienā rindiņā un paskatīsimies uz viņiem lūk šādi. Nu, un lai noņemtu šo te tīklu no lodēm, mums viņas vajag izdalīt un sadaļā Materials noņemt Wire. Lūk šādi. Ar F4 mēs varam ieslēgt vai izslēgt tīklu. Principā ļoti labi pastrādājām. Tagad pamēģināsim vēl vienu lietu. Atkal nospiežam M burtiņu, attaisām Material Editor. Ko mēs līdz šim esam apguvuši? Mēs zinām, kā nokrāsot objektu kaut kādā krāsā, bet to atcerieties, ka varēja darīt arī šeit. Protams, šeit mēs nevaram spēlēties ar highlights paneli, bet nu tomēr krāsu mēs varam piemeklēt. Pievērsīsim tagad uzmanību lūk šai te sadaļai maps. Pagaidām es salocīšu scanline un materials un veram vaļā maps un šeit otrais instrumentiņš ir bitmap. Bitmap tā ir bilde. Pie tam ar bitmap mēs varam attaisīt vai bildi, vai video, vai dažādu formātu bildes. Nu un kur lai mēs meklējam bildes? Principā, ja jums ir ieinstalēts 3D, tad lielākā biblioteka, kas mums ir turpat mapītē visdrīzāk kā C-disks, kur jūs ieinstalējāt Program Files, Autodesk, 3D Max, un šeit ir jāmeklē mapīte Maps, lūk šitā. Un te jūs varat atrast daudz dažādu attēlu. Nu, piemēram, mēs varam atvērt lūk šitādu te kiegiļu attēlu ar dubultu klikšķi, un lūk viņš mums te parādās. Nu, un ja mēs gribam redzēt šos te kiegiļus uz lūk šitā te kuba, tad mums jāatrod tas materiāls, kas attiecas uz kubu, un jāpievieno šīs mūsu ķieģeļu materiāls, lūk šādā veidā ņemu aiz šīta punktiņa un velku uz Diffuse Color šeit, un laižu vaļā. Un jūs redzat, ka mans zilais tonis ir nomainījies pret ķieģelīšiem, un tas pats man parādās arī te. Tātad, ja jums ir pietiekami spēcīgs dators, jūs to redzēsiet reāli šajā te logā. Ja dators ir vājāks, tad mēs to redzēsim tikai tad, kad uztaisīsim render. Tas ir viens variants. Varam pamēģināt vēlreiz. Izvelkam šo te bitmap, atrodam kaut kādu citu bildīti, nu piemēram, lūk šādu, un pievienojam pie Diffuse Color. Un jūs redzat, ka mums ir izmainījušās abas šīs lodes. Abas izmainījās, tāpēc, ka mēs viņām abām pielietojām šo te vienu materiālu. Ja mēs, piemēram, šai lodei pielietosim šo materiālu, tad viņa mums paliks tāpat smuki zaļa. Tātad, ja mēs uztaisīsim render, tad mēs redzam ķieģelis, bildīte un tīkls. Tīkls tāpēc, ka mēs šim te materiālam atstājām wire. Jā, tagad tas būs krāsa. Jūs saprotat, ka mēs uz mūsu objektu varam uzstiept jebkādu attēlu. Labi, atgriežamies pie mūsu kuba. Parunāsim tagad par to, es izdalu kubu. Šis te izvēlētais attēls. Vai, ja mēs gribam paskatīties uz lielāku bildi View Image, lūk, mēs viņu varam redzēt, viņš tiek pielietots uz visu plakni. Tātad viss šitais attēls apstājas uz šo plakni un uz šo plakni. Un kā jūs redzat, šeit viņš ir izvietojis viņu skatā no priekša, šeit no priekšas, šeit viņš ir izvietojis, lūk, šādā virzienā, nevis šādā. Tā to izvietoja 3D, bet mēs to varam mainīt, pēc tam parādīšu kādā veidā. Atceramies par Modify sadaļu, lūk šo. Tātad, ja mums ir izdalīts mūsu objekts un mēs mainām viņa izmēru, tad šis attēls mainīsies līdz ar objektu. Ja mēs noklikšķinām divas reizes uz šo materiālu
šeit materiāla sadaļā, tad te mēs varam mainīt viņa parametrus. Lūk, šeit, kur ir U burtiņš, mēs mainām parametrus pa X asi. Tātad mēs viņu pārvietojam pa X uz priekšu vai atpakaļ, pa visām plaknēm. Te mēs pārvietojam materiālu pa Y asi. Savukārt, ja mēs negribam viņu vienkārši pārvietot, ja mēs gribam palielināt vai samazināt ķieģelīšu skaitu, tad mēs izmantojam tiling, jeb flīzēšana. Tātad, ja mēs vienieciņa vietā ieliksim divnieciņu, tad platumā pa X asi mums ķieģelīšu paliks divas reizes vairāk. Ja mēs ieliksim šeit divnieciņu, tad arī augstumā mums paliks ķieģelīšu divas reizes vairāk. Nu un, protams, mēs to varam mainīt pēc saviem ieskatiem. Ja mums, piemēram, šitais materiāls vairs nešķiet pareizais, tad mēs varam nospiest uz šo te nosaukumu un atrast citu materiālu, kurš mums patīk. Nu, piemēram, lūk, šitāds ķieģeļu attēls. Un tāpat mēs varam pielietot šādu te attēla materiālu arī lodei. Tātad izdalām lodi un kaut vai šo te pašu materiālu mēs piedēvējam lodei. Un viņa tiek uzstiepta uz sfērisku virsmu. Nu, lūk, par bitmap jeb attēlu pievienošanu mūsu objektiem mēs esam parunājuši. Tagad parunāsim par, lūk, šo te sadaļu checker. Jeb dubultā materiāla pielietošanu. Tātad izvelkam viņu lūk šurp un savienojam uzreiz šo te materiālu ar diffuse color lūk šeit. Un uzreiz šo te materiālu pielietojam, nu piemēram, lūk šai te lodi. Lūk. Tagad jūs redzat, ka lode mums sastāv no melnbaltiem sektoriem. Ja mēs ieiesim iekšā šajā materiālā ar dubultu klikšķi, tad mēs šīs te krāsas varam mainīt pret citām, nu piemēram, sarkana un zila. Ok, un jūs redzat, ka mums šī te lodīte mainās atbilstoši. Kā mēs to varam izmantot? Nu piemēram, ja mēs izdalām lūk šo te kasti un pielietojam šai kastei šo materiālu, tad tās mēs jau varam nosaukt par flīzītēm. Un tādā veidā mēs varam flīzēt kaut kādu grīdu. Tātad dubult klikšķis uz materiālu, es varu atkal nomainīt šī te materiāla krāsas pret kaut ko līdzīgāku flīzēm, piemēram, pret baltu un pelēcīgu. Un, piemēram, lūk šeit sadaļā tiling, es varu mainīt flīžu skaitu. Tātad varu mainīt uz aci, bet ja es negribu, lai man parādās lūk šitādi te pusflīzītes pa stūriem, tad es varu, piemēram, trīs attēlus ievietot pa X asi un trīs attēlus ievietot pa Y asi. Un tad man ir rūtots laukums. Lūk šādi. Tātad te mēs runājām par flīzēm, kuras mēs taisām paši. Tagad nodzēsīsim šo te savienojumu, dzēršam mēs viņu lūk tā izdalām un nospiežam delete. Viss vairs šīs te īpašības nav pielietotas šiem objektiem. Un tagad izvēlēsimies nevis checker, bet braucam uz pašu apakšu un šajā sarakstā atrodam sadaļu tiles. Tiles ir flīzes. Tātad šajā gadījumā mēs varam pielietot flīzes šim te objektam. Un tas jau ir materiāls, kurš tika veidots, lai flīzētu kaut kādas platības. Lūk, šajā gadījumā mēs varam uztaisīt kaut kādu savu rakstu. Nu, piemēram, šajā gadījumā mēs pielietosim 5 flīžu kārtiņas, bet šajā gadījumā 7. Jā, ja mēs pievilksim tuvāk, tad tas jau ir daudz saprotamāk. Un tad, kad mums tas ir, tad mēs varam izmantot vēl vienu opciju, ja mēs braucam šeit uz leju, tad mēs varam izmantot color variance. Tātad, jo mēs vairāk palielinām lūk šo te rādītāju, jo lielāka starpība rodas starp mūsu flīzītēm. Tātad, viņas jau paliek tādas dabiskākas, viņas rada tādu kā mozaīkas iespaidu. Ir tumšākas, ir gaišākas. Protams, ja mēs palielināsim to vēl vairāk, tad mēs iegūsim arī melnās krāsas, bet, nu, vienmēr kaut ko tādu vidēju izvēlamies.
Nākamais, par ko mēs varam parunāt, tas ir faktūras pielietošana plaknei. Attaisu general sadaļu, ņemu plain un uzvelku plakni. Lūk šādu. Tagad varam pielietot jebkuru no šīm te faktūrām, piemēram, flīzes. Tāpat mēs varam palielināt vai samazināt to flīžu skaitu, to jūs jau saprotat. Bet aiztaisīsim kādu laiku šo te Material Editor sadaļu un ejam uz modifikatoriem Modify un izvēlamies lūk šeit UVV Map un lūk šeit UVW Map. Šajā gadījumā mēs redzam, ka mums ir lūk šitāds te izkārtojums šo flīžu. Mēs viņu varam mainīt, mainot viņa garumu un platumu. Tas ir viens, bet ja mēs gribam pārvietot nevis visu objektu, bet tikai faktūru pa šī te objekta virsmu, tad mēs ieejam iekšā šajā te UVV map un nospiežam gizmo. Un tagad, ja mēs vilksim, mums pārvietosies mūsu flīzītes pa lūk šo te virsmu. Tātad noliekam tā, kā mums vajag. Tāpat mēs šobrīd vēl varam palielināt vai samazināt flīžu skaitu attiecīgajā plaknē, lūk šādā veidā, un, protams, arī viņu platumu. Tāpat mēs varam rotēt. Ja mēs paņemsim rotācijas instrumentu, tad mēs pa mūsu plakni varam rotēt mūsu flīzītes. Nu, piemēram, uz aci diez vai to ir jādara, bet mēs varam pagriezt viņas par 45 grādi. Lūk šādi, un tad nedaudz samazināt viņu platumu, un, teiksim, palielināt augstumu. Un mums sanāk kaut kāds vannas istabas sienas flīžu raksts. Beigās, kad mūs apmierina šīs te izmaiņas, mēs izslēdzam gizmo. Citādāk, mēs turpināsim ietekmēt nevis objektu, bet gan rakstu, kas ir uz viņa. Un tagad iedomājamies, ka mēs uztaisām jaunu plakni, piemēram, nosacīti, šī ir vienas istabas grīda, kurā ir saliktas flīzes 45 grādu leņķī, un šeit, piemēram, pievienojas šai istabai klāt citas istabas grīda, nu, piemēram, gaitenis. Un mēs gribam, lai te tās flīzes ietu tādā pašā rakstā, lai viņas turpinātos. Mums būs diezgan grūti uzvilkt šo te faktūru uz šī te laukuma, viņu pagriezt par 45 grādi un piedzīt šos te izmērus, bet toties mēs varam pārnest šīs te īpašības uz šo plakni. Kādā veidā? Šai te plaknei mēs sākumā pielietojam to pašu materiālu, tātad M burtiņš, atrodam šo materiālu un pielietojam šai te plaknei. Izslēdzam materiālu un tagad mums vajag, lai šīs te flīzītes turpinātos pa šo te līniju luktē un lai šīs plīzītes turpinātos lūk te. Spiežam lūk šeit taustiņu Acquire un norādām uz šo te plakni. Un spiežam Acquire Absolute, absolūtās koordinātes. Un mēs redzam, ka mums viss ir izlīdzinājies. Tātad, ja mēs kaut ko nobīdīsim, jā, un mums atkal kaut kas nesakrīt, tad mēs atkal spiežam Acquire, norādām uz šo absolūtās koordinātes un viss mainās atbilstoši mūsu pirmajam darbiņam. Tātad mēs vairākās istabās varam taisīt līdzīgus grīdas segumus un mums neliksies, ka viņi ir citā mērogā, citā leņķī, savādāki nekā oriģināli. Nu lūk, uz šo brīdi mēs protam likt flīzītes, uzlikt faktūru uz kuba vai sfēras, tāpat uzlikt arī attēlu. Un, ja mēs paskatīsimies Material Editor logā, tad jūs redzat, ka mēs visu laiku izmantojam lūk šo Diffuse Color. Bet jūs redzat, ka šeit ir daudz citu iedaļu. Tagad parunāsim par tām, pareiz nevisām, parunāsim par Bump un Opacity. Atceramies, ka noņemt esošo savienojumu mēs varam izdalot un nospiežot Delete. Jūs redzat, ka visi mūsu objekti ir atgriezušies pie lūk šīs te sākotnējās krāsas. Un tagad pamēģināsim atrast citu bildīti. Šajā gadījumā meklējam kaut ko melnboltu. Eju uz bitmap, velku viņu iekšā, un šajā sarakstiņā es meklēju savu folderi, kur ir maps. Tās bildītes, kuras es izmantoju šajā te mācību lekcijā, es būšu pievienojis zem šī video, tāpēc jūs varēsiet izmantot tās pašas, bet principā es jums iesaku veidot savu bibliotēku. Un te es izvēlos mapīti siets,
kur ir daudz melnbaltu attēlu, nu, piemēram, ņemu lūk šo. Līdz šim mēs savienojām vienmēr ar Diffuse Color, un jūs redzat, ka viņš veiksmīgi uzstiep šo te faktūru uz visiem mūsu objektiem, bet pamēģināsim savienot ar Bump. Bump, citiem vārdiem, sakot, tas ir izspiešana. Un jūs redzat, ka mums reāli šeit nekas netiek iespiests vai izspiests ārā, bet rodas tāds iespējs, ka mums ir kaut kāda faktūra. Kāpēc mēs izvēlējāmies tieši melnbaltu attēlu? Tāpēc, ka runājot par melnbaltu attēlu, 3D izspiež vai nu melno krāsu vai nu balto. Šajā gadījumā mēs redzam, ka melnie aplīši paceļas virs šīs te virsmas. Kā mums noteikt, vai viņi pacelsies vai būs iegremdēti šajā virsmā? Tagad, ja mēs veicam dubult klikšķi uz šī te materiāla un noliežamies uz pašu apakšu, tad mēs redzam sadaļu maps. Ieejam viņā iekšā un vienīgā bump map, ko mēs tagad izmantojam, mums ir ar ķeksīti un jūs redzat, ka viņas vērtība ir 30. Tas ir standarts. Mēs varam palielināt šo te vērtību un mums šis pacēluma iespējs paliek ar vien lielāks. Un tāpat mēs varam samazināt šo te vērtību, un ja viņa aiziet zem nulles, tad mums ir iespējas, ka šie te riņķīši jeb ovāli ir iespiesti mūsu darba virsmā. Nu un, protams, mēs varam viegli nomainīt šo te faktūru pret citu. Tātad lūk ir mūsu faktūra. Ja mēs nospiedīsim uz šo te bitmap, mums attaisīs to pašu mapīti, no kuras mēs paņēmām, un mēs varam izvēlēties jebkuru citu faktūru, piemēram, lūk šādu. Un nospiežot šo te invert, jūs redzat, ka šajā te preview lodziņā baltais paliek par melno un melnais par balto. Tas nav viss. Tagad pamēģināsim pārnest šo te attēlu uz opacity. Un jūs redzat, kas notiek. Mums pazuda melnais fons. Tas, kas bija melns, tas pazuda. Tas, kas bija balts, tas palika. Principā tas ir diezgan skaidrs lūk te, bet mēs varam to pārbaudīt, vienkārši izdalot šos te objektus un novietojot viņus kaut kur virs kāda cita mūsu objekta. Un, piemēram, lūk šādi. Varbūt es to krāsu nomainīšu, es nezinu, pret baltu. Jā, un mēs precīzi redzam to, ko gribējām. Ja mēs output sadaļā ieliksim invert, tad mums šīs te baltās līnijas paliks caurspīdīgas un šie te caurspīdīgie reģioni paliks balti. Tagad uztaisām vizualizāciju F9 un mēs redzam lūk šo te rezultātu. Pievelkam tuvāk, lai būtu labāk redzams caurspīdīgs un balts. Tātad invert apgriež karti uz otru pusi. Labi, taisām šo te logu ciet, par viņa darbību mēs plus mīnus esam sapratuši. Tikai es aizvākšu šo te karti, lai atkal redzētu visus kubiņus, tā kā vajag. Nodzēsīšu lieko, lai man paliek tikai figūras. Nu un pēdējais, par ko mēs parunāsim, atcerieties, kā mēs šim te objektiņam izmantojām flīzīšu rakstu. Tātad materiāla sadaļa, lūk ir mūsu flīzītes, lūk mēs varam viņas pielikt lūk te. Rezultāts ir lūk tāds. Viss skaidrs, viss saprotams. Ja mēs kaut ko gribam mainīt, tad mēs to varam mainīt lūk šeit. Tātad flīzīšu skaits, pa horizontāli, pa vertikāli, un ja mēs gribam viņu novietojumu mainīt, mēs mainām te. Problēma kāda? Nevienmēr mums der tas, ka mums pa visām asīm skraida šīs te vērtības. Tātad, ja es gribu pārvietot tikai šo plakni, man bīdās visas. Ja es gribu samazināt flīzīšu skaitu vienā plaknē līdz viens, mainās visas plaknes. Lūk šitā, tātad mēs iegūstam to standarta attēlu, kāds bija pašā sākumā. Ko darīt, lai mēs reāli varētu ietekmēt katru plakni atsevišķi? Piemēram, šeit es gribu kvadrātainas flīzītes, šeit es, piemēram, gribu nevis divas kolonnas, bet četras, un šeit es gribu, lai paliek tā, kā ir. Tātad šito logu taisām ciet, ejam uz modifikatoriem un spiežam M burtu. Un izvēlamies pašu pirmo Mesh Select. Tagad mēs varam izvēlēties to poligonu, kuru mums vajag. Atceramies, ko šitie te visi nozīmē. Punkti, līnijas, plaknes, poligoni un viss objekts kopā. Tātad mēs izvēlamies poligonu, piemēram, lūk šo te augšējo. Un tagad šim augšējam poligonam konkrēti pielietojam UVV map. Lūk šo Enter. Un jūs redzat, ka viss mainās. Šīs te izmaiņas mēs varam pārvaldīt. Tātad mēs varam palielināt to flīzīšu skaitu.
piemēram, es gribu, lai man būtu nevis viens, bet 1,5 šitā un 1,5 lūk šitā. Tagad es gribēju, lai šeit man būtu 4 kolonnas, nevis 2. Tātad, ko es daru? Es atkal ņemu modifikātoru Mesh Select, atkal izvēlos poligonu un izdalu šo te plakni. Un atkal ņemu UVV map. Enter. Viņš man palika lūk šitāds te vertikāls, tāpēc, ka karte tiek likta skatā no augšas. Un te mēs redzam vienkārši viena pikseļa platumā līnijas tās, kurām bija jābūt lūk šeit. Tāpēc, ko mēs varam izdarīt, mēs varam nospiest Normal Align un norādīt uz šo te plakni, ka mēs runājam par šo plakni un nospiest Fit. Un visas mūsu flīzītes apstājas tā, kā vajag. Un nākamais, ja mēs gribam apstrādāt šo te plakni, tad tieši tas pats. Mesh Select, norādām šeit vēl vienu poligonu un atkal izmantojam UVV map. Atkal Normal Align, norādām šo te vietiņu, Fit, viss kārtībā. Nu un piemēram šeit saliekam 2 pa X asi un 2 pa Y asi. Tagad mums katra maliņa ir savādāka, bet jūs redzat, cik daudz mums šeit ir dažādu modifikātoru. Un tas nedaudz mums var traucēt, tas mums var radīt kaut kādu nesaprašanu. Tāpēc, ko mēs varam izdarīt? Tad, kad mēs esam uztaisījuši šo te kubu tā, kā mēs viņu gribam redzēt, un pieņēmuši, ka tā viņš arī paliks, mēs vienkārši ar labo taustiņu ejam uz Convert to Editable Mesh. Un jūs redzat, ka tas ir tas pats pirmais kubiņš, bez modifikātoriem, bet visas plaknes viņam ir tādas, kādas mēs esam gribējuši. Un mēs varam tālāk viņu apstrādāt. Un ja mēs viņam pielietosim kādu citu faktūru, tad visi šie uzstādījumi pazudīs, un viņam būs atkal vai nu krāsa, vai nu vienāda faktūra no visām pusēm. Nu un pats pēdējais, vēl turpinot par šo te kubiņu, ko mēs vēl varam apgūt runājot par Material Editor. Salocīsim lūk šo te General daļu. Maps, un ejam uz sadaļu Materials, General, un te izvēlamies Multi Sub-Object Material, un velkam iekšā. Te mums tiek atvērts vēl kaut kas pavisam jauns, te ir iespēja ievadīt 10 materiālus, bet tagad parunāsim par 3 šīta kuba plaknēm, un tāpēc mums ir vajadzīgi 3 materiāli. Viņu skaitu mēs varam izvēlēties, lūk šeit, spiežam Set Number, izvēlamies 3, spiežam OK, un mums šī te tabuliņa paliek jau mazāka. Nu un pēc kāda principa tas darbojas? Atkal tagad pavisam ātri to, ko mēs jau protam, paņemam 3 dažādus materiālus un izvēlamies viņiem kaut kādas krāsas. Piemēram, zaļš, vēl viens standart materiāls, krāsa, piemēram, zila, un vēl viens standart materiāls, kuram krāsa būs, piemēram, dzeltena. Tagad šos te materiālus pievienojam lūk pie šīm te trim iedaļām. Tātad dzeltenais būs te, zilais būs pa vidu un zaļais būs augšā. Nav nozīmes, kur mēs liekam kuru krāsu. Varam vienīgi salikt tā, lai tas saprotamāk izskatītos. Un tagad lūk šo te materiālu mēs varam pielietot šim te objektam. Tātad Assign Material to Selection. Ko mēs redzam, ka mums ir 3 krāsas un mums ir 3 krāsas uz mūsu šītē objekta. Nu viss principā ir skaidrs, bet nav īsti skaidrs, kāpēc tieši zilā krāsa ir šeit un zaļā krāsa ir šeit. Tas izskatās, ka ir pievienots vienkārši uz dullo automātiski. Ja mēs skatīsimies no citām pusēm, jā, tad tās krāsas arī nav īsti saprotamas, kāpēc viņas ir noliktas tieši uz tās plaknes un ne uz citas. Bet tas nav skaidrs mums, tas ir skaidrs programmai. Lai tas paliktu skaidrs mums, mēs izdalām šo te objektu, un ja mums ir editable mesh, tad mēs izvēlamies poligon. Ja mums nav editable mesh, tad labais taustiņš convert to editable mesh. Tātad mēs izvēlējāmies poligonu un ņemam nevis konkrēti šo te vienu, bet visu mūsu kubu. Lūk šādi, braucam te uz pašu apakšu, un jūs redzat lūk šādu te jocīgu tabuliņu, kurā ir skaitļi no 1 līdz 32 mīnus lūk šie te kaut kādi cipari. Ko tas nozīmē? Kubam ir 6 plaknes. Katrai no šīm plaknēm ir pievienots
savs identifikācijas numurs. Un šobrīd, tā kā mums nav zināms, kādā secībā to ir sarindojusi pati programma, mēs izvēlamies visām plaknēm vienu identifikācijas numuru. Nu, piemēram, numur 1. Un numur 1 ir zaļš. Kāpēc zaļš? Tāpēc, ka lūk šeit ir zaļais materiāls pirmajam objektam. Tātad otrais būs zils un trešais būs dzeltens. Kā mums tas var palīdzēt? Mēs varam izvēlēties konkrētu plakni, piemēram, lūk šo te plakni, un noteikt, ka viņam ID būs nevis 1, bet 2. Izvēlēties šo plakni un pateikt, ka viņai ID būs nevis 2, bet 3. Un tā mēs varam pievienot krāsu jebkurai kuba plaknei, piemēram, šeit viss ir zaļš, es varu izdalīt lūk šo te plakni un pielietot viņai vai nu zilo, vai dzelteno, vai zaļo, un tas iet pa riņķi visu laiku, jā, mēs varam aiziet līdz 12. ID, un tas būs dzeltens, jā, jo tas atkārtojas. Tātad, kā pielietot vairākas krāsas kubam, ir skaidrs. Un tagad, ja mēs pievērsīsim uzmanību faktūrām, tad ar faktūrām mēs varam darīt to pašu. Tātad, ja mēs lūk šo te flīzīšu faktūru pārnesam uz šejieni, tad mums parādās flīzītes lūk te. Ja mēs lūk šo te bildīti pārnesam uz lūk šejieni, tad mums te parādīsies šī bildīte. Tātad nav svarīgi, vai mēs runājam par materiāliem vai par krāsām. Mēs varam uz dažādām plaknēm likt dažādus materiālus, krāsas vai faktūras. Es domāju, ka šī jau bija diezgan gara lekcija par materiāliem, par to izmantošanu. Es ceru, ka jūs tam esat izgājuši cauri un to sapratuši. Un tagad mēs jau patstāvīgi varam mēģināt pielietot kādu materiālu, faktūru vai krāsu kādam no reālajiem objektiem. Un nākamajā video mēs parunāsim par to, kā piešķirt faktūru mūsu dzīvokļa modelim. Bet pagaidām paldies jums par uzmanību un tiekamies nākamajā reizē. Atā!